Es man patiesībā ir sludinājums SA par Mercedes S315. Jā, vai ir joprojām iespējams apskatīties? Jā, ir iespējams. Es skatījos tajā sludinājumā, neredzu nobraukumu. Ā, nobraukums tu viņus pateikšu, cik ir 115 tagad uz dotā brīdī. Ā, 115. Precīzi, 115. Tā, ko arī ir veikts pilnā. Bet, protams. Jā. Un, ja es vienmēr aizbraukt, tā kā servis paskatīties, tad būtu... Nekādas problēmas. Jā, tā kā nepārbaudīt. Jo, nu, es īsti arī nesadrūtu no tehniskajām lietām tik daudz, nekā gribētu. Nē, nē, nu, redziet, te jau tā mašīna praktiski jauna ir, un te jau, ja kaut kas no kārtībā uzreiz viss te rakstās un rādās, tāpēc, nu, tāpēc droši, droši. Sveiki, nu, es esmu šobrīd procesā, mēs skatāmies dažādas versijas, bet, nu, ir tā doma par kaut ko tādu 3-4, ne vairāk gadu. Kura gada bija šis versijas? 16. Es iznesu uz pasīdījums. Ok, bet mēs varbūt varam paskatīties to pasīdus. 15. 15. Skaidrs. Pie jums sen jau tā mašīnība? Kopā tu laiku, jā? Ne, man zinām ļoti svarīgi pašai arī, lai viņai būtu, nu, pēc iespējas kvalitāte tāda, ka, nu, bail, ka būtu nu, daudz vairāk, nu, šitas, nobraukums. Šitā ir tāda mašīna, kura nevar būt slikta. Šitā ir tāda mašīna, kura nevar būt slikta. Viņa taču maksā nemaz naudu par iešu. Nu, protams, nu, tieši tāpēc. Viņa sliktā stāvoklī arī tas ir nepieņemami, jo priekš kam tāda mašīna ir vajadzīga. Un no kurienes viņa nāk? Tā kā, no Vācijas. Un tiešām tas nobraukums tik maziņš? No, cik tā viņa ir? Jūs teicāt. Viņa ir 4 gadi, cik tā viņa var būt. Gadā cik cilvēks nobrauc? 20-30 gadā. Es iepriekšējā mašīnē kaut kādas 22 nobrauc. Ja 22 uz cik 4 gadi, nu, tas ir nedaudz pāris simtam. Cik ir bijuši tie īpašnieki? Viens vai divi, jā? Mēs viens un pirms tam viens. Tagad pirms tam viens. Mēs viens, jā. Tad, respektīvi, ja es arī tagad gribētu pārbaudīt ar CTD, man šo, ar šo numuru tā kā būtu jāskatās. Nu, zin kā, es uzreiz gan numuru, gan es to šasīs numuru, to garo liku iekšā, to arī man neatrada. Jā, to arī neatrada. Jūs varat uzrakstīt CTD? Šodām, es varu... Tāpēc kaut kādā nav uzskatāt. Es visādi.